Re, viss ēters ir te! Enerģētikas un tehnoloģiju muzejs iepazīstina apmeklētājus ar jaunu pastāvīgo ekspozīciju transformācijas zālē. Tā izveidota, lai apmeklētāji labāk izprastu enerģētikas jomu un enerģijas transformācijas. Kā norāda muzeja pārstāvji, šī ir modernākā ekspozīcija Baltijas valstīs, tās arhitektūru, dizainu un eksponātus veidojuši tikai lietuvieši. Tā kā tā ir pirmā šāda veida ekspozīcija Lietuvā, radošajā procesā radušies vairāki izaicinājumi. Veidojot izstādi, tu vēlies izveidot kaut kādu citādu mikropasauli, lai no tās izejot sajūta būtu kāpēc izrādes. Tika pieņemts ļoti drosmīgs lēmums visu veidot savām rokām uz vietas. Tas nozīmē, ka viss ir ne tikai izdomāts, bet arī izgatavots Lietuvā, ar dažiem nelieliem izņēmumiem, un tā ir ļoti svarīga lieta, bet tajā pašā laikā milzīgs darba apjoms. Rezultāts ļāvis aizmirst grūtības. Izstāde ir sadalīta četrās tematiskās daļās – enerģijas ražošana, uzglabāšana, pārvade un patēriņš. Zālē apskatāmi vairāk nekā 20 interaktīvu eksponātu. Apmeklētāji var iepazīties ar enerģijas pārveidi no tādiem avotiem kā saule, vējš un ūdens līdz galamērķim – lietotājam. Starp eksponātiem ir unikālas Teslas poles, kas ir lielākās Baltijas valstīs. To muzikālo uzstāšanos atklāšanas dienā vadīja mūziķis Andrius Mamontovs. Šobrīd dzīvojam laikā, kad klimata un ģeopolitiskās problēmas liek mums samazināt oglekļa emisijas, meklēt alternatīvus degvielas savotus, efektīvāk izmantot pieejamos resursus un pilnveidot esošās tehnoloģijas. Tā norāda muzeja direktors Mikols Bistrickis. Viņa prāt, šie izaicinājumi būs jārisina nākamajām paudzēm, tāpēc nepieciešams viņus ieinteresēt eksaktajās zinātnēs. Šis ēļa projektoja vizijas, kur... Šī zāle projicē tādas vīzijas, par kurām Nikola Tesla runāja 19. Gadsimta beigās. Enerģija ir jābūt bezmaksas. Tā ir bezvadu režīmā jāpārraida cilvēkiem, jo, kad viņiem ir brīvība, cilvēks sāk radīt. Agrāk strādājām 16 stundas, lai uzartu zemi. Tad bija laiks, kad vajadzēja apgūt tehnoloģijas un daudz ko uzzināt par tām. Tagad mums ir neironu tīkli, mākslīgais intelekts, kas to var paveikt mūsu vietā. Kas tad mums paliek? Mums atliek radīt, mums atliek beidzot izmantot visu savu potenciālu. Muzeja vadītājs ir pārliecināts, ka jaunā transformāciju zāle dos iespēju muzejam strādāt Eiropas līmenī, un ekspozīcijas dizains un saturs liks pamatus citu modernu ekspozīciju veidošanai Lietuvā. Atklājot transformāciju zāli, enerģētikas un tehnoloģiju muzejs paplašina savas funkcijas un kļūst par zinātnes centru.